pērni ceļu satiksmes negadījumos bojā gājuši 10 motociklisti, 3 mopēdu vadītāji un 13 velosipēdisti. Pavasarīgais laiks tā viena vilina no garāžas tumšajiem nostūriem izripināt zelsts rumakus un doties pirmajos braucienos. Taču līdz ar jaunās pavasara sezonas sākšanos visiem satiksmes dalībniekiem jāatceras pa ziemu aizmirstas lietas. Autovadītājiem skatīties divreiz, bet motociklistiem un velosipēdistiem būt īpaši uzmanīgiem uz ielām, turpina Uldis Birziņš. Pēc ziemas miega nu jau pamodušies nevien lāči, bet arī motociklu vadītāji. Autovadītājiem šobrīd jābūt īpaši piesardzīgiem, jo pa ziemu jau ir aizmirsies, cik šie divriteņu transporta līdzekļi ir nemanāmi. Arī pašiem motociklu vadītājiem jāņem vērā, ka ideāla laika apstākļi braukšanai pagaidām vēl nav. Tad jāuzmanās no tā vēsā asfalta un tam vēsajām riepām, jo, kā mēs zinām, tad mums ziemu riepu nav. Tad mums ir vasaras riepas, un vasaras riepas sāk strādāt pie plus 5 grādiem un augstāk. Ja? Tad tiem, kam ir vēl mīkstāks riepas, tad tiem vajadzīgs vēl siltāks laiks. Motociklu vadītājiem jāuzmanās arī no bedrēm uz ielām un no smiltīm, kas vietām klāja asfalta segumu. Smiltas pie straujas bremzēšanas var sagādāt ļoti liels problēmas. Ir ārkārtīgi daudz motociklistu saulainās dienās parādījušies, bet ir laikam divas lietas, kas ir jāatcerās. Ja? Tie instinkti ir pazuduši pa ziemu, man tā liekas, nedaudz. Un ir otra lieta, ja, ka tomēr ir ļoti jāuzmanās ja, no transporta plūsmas, jo neviens vēl nav atcerējies to saukli skaties divreiz. Pērn Latvijā gājuši bojā 26 cilvēki, kas atradušies uz divriteņu transporta līdzekļiem. Citi autovadītāji teiks, paši vien ir vainīgi, ka nemanām īsā laika sprīdī pietuvojas no mugurpuses vai krustojumos spiežas blakus automašīnām. Īstenībā arī pēc noteikuma ir vietas, kur motocikls var stāvēt blakus automašīnā vienas joslas ietvaros, bet motocikls ir tomēr vājāks posms tanī satiksmē un viņš praktiski visos negadījumos tiks savainots, ja salīdzina ar automašīnu. Līdz ar to arī autovadītājiem mazliet arī jāparūpēs par motocikliem. Es savās mācības stundās vienmēr saku, ka tajā brīdī, kad jūs esat iedarbinājuši savu motociklu, jūs paliekat neredzami. Un tā tas arī ir. Tieši tas pats attiecas arī uz visiem velosipēdistiem un motoroller vadītājiem. Uzmanību visiem, kas šogad plāno iegūt mopēdu vadītāju apliecību. Turpmāk jums eksāmenā būs jāpierāda arī savas braukšanas prasmes. Ja līdz šim bija jākārto tikai eksāmens pie datora, saucamā teorijas daļa, tad no 1. aprīļa, lai iegūtu mopēdu vadītāju apliecību, būs jābrauc arī figūras. Kopumā Latvijā šobrīd reģistrēti 25 tūkstoši mopēdu un 18 tūkstoši motociklu. Tas ir gana liels cipars uz aptuveni miljonus reģistrētajām automašīnām. Tas nozīmē, ka divriteņu transporta līdzekļu uz ielām nav un nebūs nekāds retums. Tāpēc jāuzmanās ir visiem ceļu satiksmes dalībniekiem. Oficiāla motociklu sezona šogad Latvijā tiks atklāta pēc mēneša 26. aprīlī. Uldis Birziņš, Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.